Veselības ministrija diskusijā ar medijiem iezīmēja aptuveno skatījumu par to, kā iedzīvotājiem pandēmijas dēļ nāksies pavadīt vasaru. Izskanēja viedokļi, ka labākajā gadījumā mēs varēsim tikties ar draugiem un sportot, taču par lieliem masu pasākumiem visticamāk ir jāaizmirst. Šobrīd pasākumu rīkotāji vēl cerot, ka daļa festivāla tomēr notikšot. Piemēram, Liepājā iecienītākā festivāla Summer Sound organizatori turpina pārdot biļetes, jo viņuprāt ārkārtējās situācijas pagarināšanas gadījumā pasākumu varēs pārcelt arī uz nākamo gadu. Mēs gribam labāk sagatavoties jebkuram paziņojumam. Mēs izvērtējam visas iespējas. Mēs gribam, ja mēs nāksim ar kādu paziņojumu, ka mēs dosim daudz precīzu un visaptvarošu informāciju. Vēlreiz atkārtoju, festivāls nav un nebūs atcelts. Šobrīd gan festivālu, gan citu pasākumu organizatori nespēja precizēt konkrētus finansiālus zaudējumus kultūras jomā, bet neapšaubāmi tie būšot. Grobiņas novadā jau atcelt ienesīgākie pilsētas svētki, dzīvās vēstures festivāls, un galvenokārt zaudētājos paliks iedzīvotāji, viesu māju īpašnieki un ēdinātāji. Bija plānota ļoti, ļoti plaša programma, tieši, kas attiecās uz šo vēstures festivālu. Nu, jā, nu, diemžēl mēs to zaudējam. Protams, tas ir diezgan liels zaudējums arī no tā, nu, teiksim, zinātniskā viedokļa vai tāda mārketinga viedokļa, jo, nu, kā mēs zinām, šobrīd arī grobiņi ir finiša taisnē uz UNESCO pasaules mantojuma status. Grobiņā daļa pavasara pasākuma, piemēram, laivošanas svētki, tiks pārcelti uz rudeni. Savukārt Liepājā maijā atcelts iecienītās Liepājas pēdas un Līvas ciema svētki. Savukārt vietējās pašvaldības jau sākušas domāt, kur tiks novirzīts atceltajiem pasākumiem plānotais finansējums. Pats galvenais ir izglītība. Lai būtu ar izglītošanu visu, lai mēs sagatavotos, ka nāks visām mācību procesam, un tā kā tagad mēs esam uzsākuši bērnu ēdināšanu, tad arī lai loģiski būtu šī sociālā palīdzība, sociālā funkcija. Un Dievs nedod, ja tas turpināsies ilgāk, tad mēs būsim droši gatavi. Pieļauj domu, kad varētu tikt izsludināts kāds papildus projektu konkurss, varbūt uz tādiem nedaudz piezemētākiem kritērijiem un nosacījumiem. Iespējams, ka šis ir tas laiks, kad mēs varam vairāk atbalstīt tādus tīri individuālus projektus. Šobrīd gan pasākumu organizatori, gan pašvaldības gaida valdības lēmumu par ierobežojumu pagarinājumu, un tikai tad būs iespējams plānot vasaras kultūras pasākumu norises gaitu. Anna Jakšta, TV Kurzemē.